Satversmei 100. Stāsts par konstitūciju, kas nenoveco. Tā ir Satversme. Mūsu valsts pamatlikums. Satversme nosaka valsts iekārtu un varas īstenošanas principus, kā arī paredz cilvēka pamattiesības. No visiem likumiem Satversmei ir augstākais juridiskais spēks. Satversme ir viena no vecākajām spēkā esošajām konstitūcijām Eiropā. Lai arī mūsu valsts pamatlikumam aprit jau 100 gadi, tas joprojām ir atbilstošs mūsdienu Latvijai un būs piemērots arī nākotnē. Lakoniskais izteiksmes stils ļauj Satversmē iekļautās vērtības iztulkot atbilstoši laikmetam. Salīdzinot ar citu valstu konstitūcijām, Satversme ir īsa. Satversme ir lakoniska, bet nav vienkārša. Lai izprastu Latvijas konstitūcijas saturu, tālkā var ņemt gan Satversmes tiesas spriedumus, gan apjomīgo zinātnisko Satversmes komentārus. Tie apkopoti 6 sējumos, kas kopā veido 3712 lapuses. Satversme no pirmsākumiem līdz mūsdienām. Latviskais vārds konstitūcijas apzīmēšanai ir gatavs jau krietni pirms valsts dibināšanas. Pamatlikumu dēvēt par Satversmi piedāvā jaunlatvietis Kronvaldu Attis. Šis jaunvārds darināts no darbības vārda tvert. Dibina Latvijas Republiku. Notiek Satversmes sapulces vēlēšanas. Vēlēšanās piedalās 84,9% balsstiesīgo. Kopā ievēl 152 deputātus. Sanāk Satversmes sapulce. Tas ir pirmais tautas vēlētais likumdevējs Latvijas Republikā. Galvenais uzdevums – izstrādāt mūsu valsts pamatlikumu. Satversmi raksta no deputātu vidus izveidota komisija, kuras darbu vada Marģers Skujinieks. Viņš īpaši uzsver, ka Latvijas valsts pamatus varēs mainīt tikai tautas nobalsošanā. Satversmes sapulce noteic valsts iekārtu ilgam laikam, varbūt daudzām paudzēm. Debatējot par Satversmes saturu, dzejnieks un politiķis Rainis atzīst, ka tiek veidota pilnīgi jauna gultne turpmākai Latvijas dzīvei. Mēs stāvam, kā teic, pie jaunas Daugavas rakšanas. Konstitūcijai sākotnēji bija plānotas trīs daļas – valsts varas organizācija, pilsoņu tiesības un pienākumi, Saeimas vēlēšanu kārtība. Satversmes sapulce pieņem pirmo konstitūcijas daļu. Otrās pieņemšanai pietrūkst balsu, bet trešo pārceļ uz citu – Saeimas vēlēšanu likumu. Deputāti tobrīd nenojauš, ka būtiskus grozījumus Satversme nepiedzīvos vēl daudzus gadu desmitus. Ar pirmās Saeimas sanākšanu stāja spēkā Satversme. Uz Satversmi liek lielas cerības un uzskata, ka tā automātiski nesīs labus likumus un labklājību iedzīvotājiem. Praksē jaunā valsts piedzīvo politisko sadrumstalotību, kas apgrūtina lēmumu pieņemšanu parlamentā. Konstitucionālo romantismu ar laiku aizstāja parlamentārisma krīze. Notiek valsts apvērsums. Saeimas funkcijas pretēji Satversmei pārņem ministru kabinets. Autoritārais režīms sola konstitūcijas reformu, taču tā izpaliek. Satversmi piemēro fragmentāri, pēc režīma ieskatiem. Latviju okupē Padomju Savienība. Pēc gada Latviju okupē nacistiskā Vācija. Noslēdzoties karam, uz gadu desmitiem Latvijā atgriežas Padomju režīms, kas Satversmi neatzīst. Lai gan okupācijas laikā Latvijas uz pasaules kartes nav, Satversme joprojām juridiski ir spēkā. Tā glabā cerību par brīvu Latviju. Vairākās rietumvalstīs turpina strādāt mūsu diplomātiskais dienests. Latvijas iekļaušanu Padomju Savienībā neatzīst vairāk kā 50 valstis. Latvijā sākas plaša tautas atmodas kustība. Padomju režīmā vērojamas demokratizācijas iezīmes, un tas paver iespēju Baltijas valstīm atbrīvoties no okupācijas. Augstākā padome pasludina neatkarības atjaunošanu, daļēji atjaunojot arī Satversmes darbību. Vienlaikus plānots izstrādāt jaunu konstitūcijas redakciju. Latvijas neatkarība atjaunota de facto.
augstākā padome nolēma tomēr palikt pie satversmes, tādējādi uzsverot 1918. Gadā dibinātās un ilgstoši okupētās Latvijas valsts nepārtrauktību. Līdz ar 5. Saeimas sanākšanu pilnībā atjaunota satversmes darbība. Izveido satversmes tiesu, kas vērtē likumu atbilstību satversmei. Saeima papildina satversmi ar cilvēka pamattiesību nodaļu. Satversmi papildina ar ievadu jeb preambulu, kas atspoguļo Latvijas valsts konstitucionālos pamatus. Satversme kopumā grozīta 15 reizes, to modernizējot un pielāgojot valsts attīstībai. Taču satversmes tēvu viedi ieliktie valsts pamati paliek nemainīgi cauri laikiem. Satversme allaž ir bijusi un paliek Latvijas valstiskuma simbols. Konstitūcija, kas atspoguļo Latvijas tautas vērtības. Konstitūcija, kas nenoveco.